Re, viss ēters ir te! Aizvadītajās divās nedēļās pozitīvo COVID-19 testu īpatsvars no kopējā testēto skaita saradus no 8,5 līdz 7,6%, bet joprojām vīrusu valstī izplatās nekontrolēti. Vai pat labi var runāt par kādiem būtiskiem COVID-19 izplatības dēļ noteikto ierobežojumu atvieglojumiem pēc 7. februāra, tas ir pēc datuma, līdz kuram pat labi ir noteikta ārkārtējā situācija. Par to šorīt saruna ar premjerministru Krišānu Kariņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ar šo jautājumu mēs arī sāksim, vai un ko no šobrīd noteiktiem ierobežojumiem pēc 7. februāra tad mainīs vai viss paliks, saglabāsies šajā pašreizējā regulējumā? Mēs meklēsim, kā mēs varbūt varētu pārkārtot zināmas ierobežojumus, vai mēs varētu padarīt, piemēram, šo veikalu režīmu saprotamāk, tā varētu teikt, jēdzīgāk. Bet ja mēs domājam par ierobežojumiem kopumā un iespēju pulcēties, diemžēl mēs nevaram kā sabiedrība atļauties lielāku pulcēšanās. Covid joprojām ir ļoti izplatīts mūsu sabiedrībā. Tiesa, mēs tagad divas nedēļas vērojam tādu tomēr nelielu uzlabojumu. Mēs ejam pareizā virzienā, šie ierobežojumi tiešām strādā. Paldies visiem, kas seko visiem noteikumiem. Bet mēs arī zinām, ka ne tikai Eiropā, bet arī Latvijā sāk izplatīties tādi jauni bīstami paveidi, kuri daudz lipīgāki. Tā tad var daudz vairāk cilvēku saslimt, daudz vairāk cilvēku varētu nonākt slimnīcās un, diemžēl, daudz vairāk cilvēku varētu nomirt. Tā tad mums ir jātura savu modrību. Pagājušā nedēļā Eiropa padomē, kas mums ir šādā video formatā, visi Eiropas valstu vadītāji faktiski izteica ļoti lielas bažas par šo jauno koronavīrus pašiem paveidiem. Īrijas premjeras brīdināja neatcelt ierobežojumus, viņi to izdarīja un bija tāda tā kā eksplozija, geometriskā eksplozija, pieaugums ar jaunu saslimšanu. Viņi bija spiest visi atkal slēgt, tai skaitā slēgt liela daļa no uzņēmēja darbības, slēgt celtniecību un tā tālāk. Tātad mēs šo ceļu negribam iet, mēs šobrīd kontrolējam, mums sāk samazināties saslimstība, kas ir ļoti labi. Mēs meklēsim, kā uzlabot pārkārtot ierobežojumus, bet būtiskas izmaiņas mēs tuvākās nedēļās vienkārši nevarēsim vēl atļauties. Jā, jāteic, diezgan daudz valstu pieredze, diemžēl, bēdīga pieredze ir ar to, ka tajā brīdī, kad jau tā kā sāk palikt labāk, palaiž tos grožus vaļīgāk un pēc tam aiziet pīķis burtiski debesīs un tad vairs nezinu, kā īsti tikt ar situāciju galā. Bet jūs minējāt, ka iespējams kādas pārmaiņas varētu skart tirdzniecību. Mēs pat runājām arī ar Latvijas tirgotāju asociācijas vadītāju Henriku Danusēviču. Viņš arī ļoti mudina un ļoti aicina, un tas, protams, arī ir saprotams no uzņēmēja puses tirdzniecību padarīt pieejamāku, ļaut cilvēkiem vairāk iepirkties klātienē. Starp citu, šodien tāds būtisks temats aizskats arī Latvijas avīzē par sēklu tirdzniecību, kas arī klātienē nav pieejama, bet šis ir tas brīdis, kad jāsāk tās sēklas sēt, lai būtu tādas varētu izaudzēt un pēc tam jau vasarā savā dārziņā saimniekot. Kas tad īsti ir domāts attiecībā uz veikaliem? Vēlreiz, mēs nevarēsim faktiski būtiski atvērt plašāku tirdzniecību klātienē, jo tieši pulcēšanās ir bīstama. Ja veikali ir vairāk atvērti, cilvēki arī vairāk izmanto sabiedrisko transportu, un mums ir tieši jāizvairās no šiem kadriem, ko jūs rādat, ka cilvēki ir cieši tuvu viens otram, jo tas ir tas, ko šis vīrus, arī šis jaunais vīrus paveic tieši mīl, viņš grib, lai mēs sanākam kopā, lai viņš varētu mūsu inficēt. Tātad, ja mēs uzklausīsim, un ekonomikas ministrijas strādā tirgotāju asociāciju un ar visiem citiem iesaistītajiem, iespējams, mēs kaut kādai veidā pārkārtot esošos ierobežojumus, bet viņi nebūs tādi atvieglojumi, ka tagad mēs varēsim daudz plašāk brīvi iet uz veikaliem. Vienkārši jautājums, vai mēs paliksim vai nepaliksim pie, kā saka, preču sarakstiem, ka veikalā ieejoti zināmi plaukti, kuri ir aizklāti, citi, kuri ir atvērti, vai mēs aiziet uz vienu citu sistēmu. Par to ir šobrīd runa. Tad varētu tikt paplašināts pieejamā preču klāsts? Iespējams, un tas ir viens no variantiem, par kuriem tiek runāts, bet mēs vēl neesam tur nekā izlēmuši, ekonomikas ministrija vēl strādā ar asociācijām un ar epidemiologiem, jo mēs nevaram, tas tā bīstamība no valdības viedokļa, ka mēs kaut ko mainīt un sabiedrību to uztvert, ka tagad varam atslāpt, tagad varam atkal visi iet un pulcēties.
Tas ir tas, ko mēs nevaram pieļaut. Tātad mēs staigājam pie vienu ļoti šauru tādu striķīti faktiski. No vienas puses mēs gribam padarīt visu nu, tādu saprotamāku un jēdzīgāku. No otrās puses mēs nekādīgi nevaram pieļaut to, ka cilvēki vairāk pulcētos, līdz ar to arī vairāk saslimtu. Vakcinācija pret COVID-19 ir vienīgais veids, kā ātri un efektīvi apturēt slimības izplatību. Šeit gan ir problēmas. Daļu vakcīnu kavēsies. Situācija tiešām sarežģīta. Un kāda būs Latvijas rīcība, lai tiktu pie šīm vakcīnām? Nu, mūsu rīcība no paša sākuma ir kopā ar pārējo Eiropas Savienību, ir Eiropas komisija. Eiropas komisija tā, kur runā ar zāļu ražotājiem, viņi runā faktiski no ļoti lielām spēka pozīcijām, jo Eiropas Savienība palīdzējusi finansēt šo zāļu tirgotāju, nu, teiksim, pētniecības un ražošanas attīstību. Tur ir liela daļa arī Eiropas finansējums, kas stāv aiz šiem atklājumiem. Un Eiropas Savienība ir kopā iepirkusi no šiem ražotājiem ļoti lielus vakcīnu debas, tai skaitā proporcionāli arī Latvijai. Tātad arī es esmu kontaktā ar Eiropas komisijas priekšsēdētājas kundzes von der Leyen's kundzi. Viņi arī man un citiem valstu vadītājiem stāst, kā viņiem, nu, ko viņi dara. Ir jautājums, cik tālu Eiropas Savienība, nu, teiksim, varētu tā nopietni iesaistīties vai no ar tiesvedību, vai piemēram liekt, vai ļoti ierobežot eksportus ārpus Eiropas Savienības, par to šobrīd runā, vēl tas nav lemts. Galvenais ir panākt, ka šie ražotāji pilda savus solījumus Eiropas Savienībai, ka nav tā, ka viņi piegādā šos medikamentus ārpus Eiropas Savienības, tā ka Eiropai trūktu. Galvenais, ka būtu tāda proporcionāli, nu, ja viņiem ir mazāka ražošana, ko īsti nezinu, tā viņi saka, ka tad proporcionāli tas, kas iet ārpus Eiropas, arī būtu Eiropā pašā pieejama, un tad, protams, arī Latvijai ir savu proporcionālā deva. Jaunākā ziņas ir tā, ka februāra mēnesī mums pakāpeniski sāks ienākt papildus zāļu vai vakcīnu devas, no diviem ražotājiem, no Modernas un arī šī paša AstraZeneca. Vakardien mūsu veselības ministrijai informēja, ka plāno arī piegādes. Tās piegādes šobrīd, tas, ko saka, ir mazāk nekā sākotnēji bija paredzēts februāra mēnesī. Bet vismaz mums tas process atkal varēs atsākties, jo šobrīd vienīgā vakcinēšana, kas valstī notiek, ir tie pašiem ārstiem, kas saņem pirmo devu. Viņi tagad gaida attiecīgi 3 nedēļas, lai saņemtu otro devu, bet mums pietrūkst vakcīnas, lai mēs varētu turpināt, piemēram, sākt sociālās aprūpes centros. Un vēl jau mums arī nemaz visi ārsti nav novakcinēti, starp citu. Vai varat precizēt Moderna un AstraZeneca, cik daudz vakcīnas februārī ienāks Latvijā? Es tagad no galvas neatceros, tas tiešām ir jautājums vislabāk veselības ministrijai, bet būtu pietiekam devas, ka varētu iet tālāk gan ar pāriem ārstiem, kuri nebūs vēl saņēmuši savu pirmo devu, gan arī sākt ar sociālās aprūpes centru. Jā, no ārsts šobrīd vairumā gadījumu vakcinē ar Pfizer-BioNTech vakcīnu. Un tā šobrīd arī ir viena no tādām pasaulē pieejamākajām, bet medijos izskanējis, ka Latvija pasūtījusi pieteikusies 10 reizes mazākam Pfizer-BioNTech vakcīnu skaitam, nekā mēs varējām pieteikties. Un šādā sarežģītā situācijā šāds lēmums šķiet nu, vismaz neizprotams, ja ne bezatbildīgs. Es jums pilnībā piekrītu. Es pats mēģinu tagad gūt skaidrību, kā tas process ir noticis, cik es saprotu no Nacionālās veselības dienestas pārstāvu sēžu Briselē, kad notiek šī sadalīšana. Es biju sapratis, visa valdība bija sapratusi, ka tā sadala notiek pilnīgi proporcionāli iedzīvotājiem skaitam, kas man nebija saprotams vai pat iedomājams, ka kāds varētu iedomāties nepiekrist, tātad atteikties no jebkuras vakcīnas, kur potenciāli būtu ražošanā. Cik es saprotu, Latvijai pirmajā piegājienā piedāvāja vairāk nekā 800 tūkstoši Pfizer vakcīnas, no kurām kāds vai kādi mūsu sistēmā pieņēma lēmumu pieņem tikai 97 500. Tātad atteikties no gandrīz 800 tūkstoši vakcīnām, man nav saprotam. Tās nebūtu visas nākušas gada pirmajā ceturksnī vai šo mēnesi. Bet ja mēs nebūtu atteikušies, protams, mums šobrīd būtu daudz vairāk vakcīnu. Pierāda tas, kā Lietuvā, Igaunijā viņam vakcinācija iet tālāk uz priekšu, jo viņam ir vairāk šo devu. Tātad kāds vai kādi ir atteikušies, veselības ministrs, viņš veic izmeklēšanu, nu, kā saka, iekšēji
lai saprastu, kā tas lēmums būtu ticis pieņemts. Tas nebija valdības lēmums. Valdībā mēs pat nesapratām, ka šāda iespēja būtu atteikties un vēl nu tāpat, kā saka, nekādos sapņos nerādījās, ka kāds pat varētu iedomāties atteikties. Un es pats esmu dziļi sašuts par šo, bet mēs tiklīdz mums bija iespēja pieteikties vēlreiz pie Pfizer vakcīnā, mēs to darījām un mums pienākās tagad apmēram nedaudz vairāk par 1 miljonu Pfizer vakcīnām. Tā grūtība ir, ka šis te otrais, nu tā saka, tas piedāvājums Eiropas Savienībai, tas sāksies ne ātrāk kā gada otrajā ceturksnī. Tātad, nu, pa ceturkšņiem nākot iekšā. Un mēs esam, izskatās, būsim atteikušies, vai kāds veselības ministrijā būs atteicies no šīm vakcīnām, kas būtu sākušās gada pirmajā ceturksnī un decembra beigās. Un pa to ir faktiski ļoti liels sašutums. Nu, diemžēl, tas ir fakts, sapratīs, atklās, ja tur būs kādi jāsauc pie atbildības, gan jau to arī viss tas tiks izdarīts. Šis Bet kāds vai kādi, es atvainojos, ka es jūs pārtrauc, kāds vai kādi, kā jūs sakat, kuri atteicās šajā pirmajā piegādes vilnī no vakcīnām, ko varētu nogādāt Latvijā. Vai jūs arī mērķtiecīgi sekosiet līdz tam, lai tad atbildīgais tiktu atrasts un arī saukts pie atbildības? Protams, no jāsaprot tie apstākļi, kā tas tika izdarīts, bet man visvairāk mulsina tas, ka tas tika darīts kaut kādā nu, slepenībā. Valdība netika par šo informēt, valdībai netika uzdots jautājums, vai tā vajadzētu vai nevajadzētu darīt. Tas ir vienkārši noticis kā fakts, un tagad jaunais veselības ministrs strādā pilnīgi citādi. Viņš visus jautājumus, kas saistās ar vakcīnu iegādēm, viņš nes uz ministra kabinetu. Mēs apskatām piedāvājumu, piegādes, grafikas, un tam mēs kopīgi lemjam. Un mēs līdz šim esam lēmuši ar visām papildus vakcīnu devām, kas Latvijai piedāvāts. Latvija visām vakcīnu devām kopš ir jaunais veselības ministri, ir teikusi, jā, mēs ņemsim. Tik tālu skaidrs. Tieslietu ministrs Jānis Bordāns paudz savu sašutumu par tiesas spriedumu lietā pret bijušo Latvijas dzelzceļa vadītāju Uģi Magoni un uzņēmēju Igaunijas uzņēmēju Oļegu Osinovski un apšauba tiesneša Kārļa Janšona profesionalitāti. Vai šādi ministri izteikumi, jūsprāt, ir pieļaujami? Nu, pirmkārt, te laikam ir jādala to. Arī man varbūt nedaudz pārsteidz lēmums. Bet jebkurā gadījumā tieslietu ministra uzdevums ir kārtot tieslietu sistēmu. Viņam ir mans pilns atbalsts to, ka mēs varam uzlabot mūsu tiesu sistēmu, tai skaitā tiesnešu izglītību, procedurāli un tā tālāk. Tas ir tas, kas ir tieslietu ministra tiešais uzdevums, un viņam ir mans pilns atbalsts veicot savu tiešo uzdevumu, sakārtojot šo sistēmu. Mums ir jauns augstākās tiesas priekšsēdētājs, kurš ir ļoti, manuprāt, labs sabiedrotais, kas arī līdzīgi, ka es ar viņu esmu runājis, viņš arī runājis tieši par tiešanas izglītību un tā tālāk. Mums ir jauns ģenerālprokurors, kas grib uzlabot, un es arī viņu ļoti atbalstu, tieši prokuratūras darbu, lai varētu kvalitatīvākus, teiksim, apsūdzības nodot tālāk tiesai. Un, protams, mums ir tas pirmais, kas arī ļoti svarīgs posms tieši izmeklēšanas posmā. Un tur arī mums ir jāsakārto visas trīs izmeklēšana, prokuratūra un arī tiesa sistēma, ka mēs jebkuru arī īpaši finanšu noziegumus, bet ne tikai, varam kārtīgi izmeklēt, sagatavot saprātīgu un teiksim, pierādāmu apsūdzību tiesā un ka tiesa spēja kompetenti to lietu lemt. Jā, nu skaidrs, ka tur vēl arī daudz lietas, kurām augt un attīstīties. Pavisam īsti tiešām divos vārdos, bet gribējām lūgt tikai ar jā vai nē. Rail Baltica projektam finansējums apdraudēts vai viss ir kārtībā un būs? Lēmumi ir, ka viss būs. Un viss mēs, būs. Kā valdība, izsakosim, lai tie lēmumi netiktu mainīti. Skaidrs arī mēs sakosim līdz arī šajā jautājumā. Paldies šajā rītā par sarunu. Par aktualitātēm valstīm mēs sarunājamies ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu.